Konkursam energoefektīvākā ēka šogad aprit 10 gadu. Kā tu vērtē, kā ir ritējis šis renovācijas darbs 10 gadu garumā un ko tu no tā gaidi? Ja, nu jāsaka tā, ka kopumā Latvijā, man liekas, mēs esam ļoti lielu progresu sasnieguši energoefektivitātē. Uzsākot šo energoefektivitātes tēmu 2009. Gadā, mēs bijām dziļā krīzē. Liela daļa iedzīvotāja tā lieta neinteresē, un principā mums bija jāsāk no nulles. Gandarījums ir par to, kad ir šīs nosiltinātās mājas, kad ir labās prakses piemēri. Ir prieks par to, ka valsts un Eiropas Savienība ar savu finansējumu ir spējusi palīdzēt cilvēkiem. Mēs tiešām redzam ļoti daudzās pilsētās nosiltinātas ēkas. Jāsaka tā, ka valsts ir palīdzējusi ne tikai daudzdzīvokļu mājas siltināšanai, arī komersantiem mēs esam būtisku atbalstu snieguši. Šis mēnesis ir arī zīmīgs Latvijai, kad valsts no savu finansējumu arī palīdzēs privātu māju īpašniekiem arī privātu mājas sakārtot un siltināt. Tad faktiski no tā, ka cilvēki paši ir spējīgi pārliecināties, kā tas realitātē strādā, arī ir cerība, ka tas ies plašumā. Nu, par to nav šaubu, ka tas ies plašumā. Uz šī gada beigām, nākošā gada sākumu, mums ir paredzēts uzsākt vairākas aktivitātes, kas paredzēts tieši energoefektivitātei, mēku sakārtošanai, uzņēmēju palīdzībai, lai sakārtot šos procesus, lai mēs pēc iespējas mazāk enerģiju patērētu. Un jāsaka tā, ka ļoti ievērojami finanšu līdzekļi būs tieši daudzdzīvokļu mājas siltināšanai, būs arī komersantiem, arī valsts ēkas mēs siltināsim, un kopumā tam ir atvēlēts 466 miljonu eiro. Runāt par energoefektivitāti, kā tu saskatīji pašvaldību lomu šajā visā? Pašvaldību loma šajā stāstā ir ļoti svarīga. Mēs skaidri saprotam, ka ļoti daudz cilvēku dzīvo tieši pilsētās. Un tādā veidā, domājot par šīm te, nu, par zaļo kursu, zaļo attīstību, šeit koncentrējās tie resursi un lielākā daļa arī siltumnīca efekta gāzu emisiju. Un šeit mēs redzam, ka pašvaldība iesaista ir ļoti svarīga. Un jau šajā gadā Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija ir paredzējusi dažādus atbalsta instrumentus, kam pašvaldības var pieteikties. Un kopumā jau no 2008. Gada ar Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministriju atbalstu dažādos virzienos, dažāds atbalsts ir bijis pieejams kā pašvaldībām, tā arī citām institūcijām, lai ieguldītu energoefektivitātē. Liela daļa no energoefektivitātes īstenībā ir tas, kādā veidā mēs saražojam tos resursus, ko mēs izmantojam, vai elektrību, vai siltumu, vai kādus citus. Un īstenībā šeit ārkārtīgi būtiski mums tagad ir domāt par to, lai mēs izmantotu pēc iespējas vairāk alternatīvos atjaunojamos resursus. Nu, kāda, protams, ir saules enerģija. Saulīte, tad, kad viņi spīd neierobežot, spīd dāsni un ražo vainu siltumu. Šajā gadījumā mēs esam saules pils siltumā, mēs redzam saules kolektorus, vai arī ražo elektrību, kas ir gadījumā, ja mums ir saules paneļi mūsu mājai vai mūsu ražotnei uz jumta. Tātad mums ir jādomā ne tikai par to, kā mēs būvējam māju, bet kā mēs to sildīsim un kā notiks vispārējie procesi. Jā, vai nu mēs būvējam no jauna, vai mēs renovējam, vai mēs atjaunojam. Īstenībā liela daļa no resursiem, ko mēs patērējam, ir ēku sildīšanai un siltināšanai. 80% no emisijām, kas rodās, ir emisijas, kas rodās no siltināšanas un vēdināšanas sistēmām. Un tāpēc ir ārkārtīgi būtiski šiem te elementiem pievērst uzmanību. Un tā īstenībā ir arī daļa no šī te Eiropas zaļā kursa, jā, ne tikai palielināt energoefektivitāti, bet arī palielināt to atjaunojumu resursu īpatsvaru saules, vēja, ģeotermālās enerģijas, ko mēs varam iegūt atjaunot. Tātad, tautas valodā runājot, domājot par to, kā mēs sildīsim savu māju, tieši šis ir tas veids, kā mēs arī domājam par visu planētu kopumā. Jā, es domāju, ka tādā mikro līmenī mēs varam domāt par savu īpašumu vai ne, vai savu privāto māju, vai savu daudzdzīvokļu māju, bet īstenībā tieši tas pats attiecās arī uz tādu makro līmeni, vai tas būtu Latvijas, Eiropas vai īstenībā nu, mūsu kopīgās planētas līmenis, jo energoefektivitāte un alternatīvie resursi tā ir mūsu visu kopējā nākotne. Bet šajā visā kopējā ainā noteikti svarīga loma ir arī digitalizācijai. Lai mēs sasniegtu no zaļā kursā izvirzītos mērķus, klimata neutralitāte 2050. Gadā, mēs redzam, ka šim te vides aizsardzības un digitālajai transformācijai ir jāstrādā kopā. Un šeit mēs redzam, ka attīstot jaunas tehnoloģijas un arī izmantojot jau esošās, mēs ļoti skaidri varam redzēt un arī monitorēt, piemēram, cik ēkas daudz patērē siltuma resursus, elektroenerģiju, un jo skaidrāk mēs saprotam, jo mēs skaidrāk varam adresēt tās vietas, un skaidri saprast, kādā veidā samazināt šos te, nu, neliederīgos tēriņus,
patēriņus un neliederīgos zudumus. Tādā veidā gan ietaupot sev naudu budžetā, gan arī darot labi planētai.